pusdienu ceļvedis. Aglonas Cakuli ir divas atpūtas vietas. Pirmkārt, tā ir viesmāja Aglonas Cakuli, kas atrodas ciematā, Cirīša ezera krastā, un šeit ir atpūtas komplekss Aglonas Alpi. Atpūtas kompleksa Aglonas Alpi mēs piedāvājam naktsmītnes, mājiņas. Mājiņās cilvēki var būt no 2 līdz 4 vai 6 pat, ja brauc ar bērniem. Tās ir naktsmītnes mājiņās, ir dušas, tolites, vieļas, ziepes, mini virtuvīte. Var paši gatavot, pie katras mājiņas ir galds, grils. Cilvēki paši arī var gatavot. Ja vēlas, var pusdienas, brokastis, vakariņas arī pasūtīt var viesmāja Aglonas Cakuli, kas ir 3 km no šejienes ciematā. Apkārt ir mežs, klusums, putni dzied, arī pašreiz mēs dzirdām, kad dzied putniņi. Pirmkārt, tas ir pie ezera. Otkārt, mums ir laivas, ūdensriteņi, ir iespēja braukt ar kvadracikliem. Tad vēl ir mums piedzīvojuma trase, kuru sekmīgi apmeklē skolēni, un sporta spēles mēs arī, mums ir laukumi. Vasaras sezonā mēs rēķinām, ka ja 4 cilvēki, tad tas ir 10 lati no personas. Bērniem ir atlaides pat līdz 50%, bet vismaz par gultasveļu ir jāsamaksā, kas ir faktiski 2 lati. Aglonas Alpos top arī jauna būve. Tā būs kaut kāda viesumāja laikam, kur varēs rīkot kāzas un konferences, un arī šādi tad nakšķot. Vasarā un arī ziemā būs apkure, varēs sildīties. Jūlijā beigās jau šogad jābūt pirmajām kāzām, kaut kur ap 150 kāzinieku. Gaidu atpūsties Aglonas Alpos un Aglonas Cakulos.